jau mēs sagaidām Dundagas novadu. Senāko un mūsdienīgāko zinēt Kurzemes centru ar teiku Afīto Dundagas pili. Kolkas koklētājas. Kolkā kopliskā jau izrādās no 1993. Gada, kad tika dibināta mūzikas skola. Un visu šos 25 gadus kokus spēli māca skolotāja Dzintara Tauriņa. Jā, un protams, viņas ir kolkas koklētājas, ir koklas kolkas koklētāji bijuši daudzās pasaules valstīs parādījušas un paskandinājuši mūsu koku skaņu.